Nu ko, labdien, kas vēl neesat redzēti, satikti. Prieks jūs redzēt tagad. Tā parasti arī ir, ja priekšā esat, tad nezinat īsti, kas aizmugurē notiek, un tad atnākot šeit ir pārsteigums. Bet šis ir patīkams pārsteigums, man prieks ir jūs redzēt. Un šodien mēs pārdomāsim kādas lietas, kas saistīts ar ticību un ar ticīgajiem. Vai varbūt arī jums ir kādam nācies dzirdēt, ka jūs nosauc par ticīgo? Jā, man arī sanāca, ir kādam noteikti, vēl ir. Un nereti jau tas tā ar tādu nelielu tādu pieskaņu izskan, kas varbūt nav tik laba, varbūt domāta. Bet katrā ziņā mēs varam būt droši, ka tas ir kompliments mūsu virzienā, ja kāds pasaka, ka tu esi ticīgais. Jo tas nozīmē, ka viņi kaut ko ir redzējuši vai dzirdējuši, pamanījuši, kaut kas ir savādāk. Un man ir tāds jautājums sākumā radās, kad es sapratu, par ko ir jārunā, kurš ir īsti tas brīdis, kad cilvēks kļūst par to ticīgo? Nu, kurš ir tas brīdis, kā var zināt, jo ja ticība ir tā, kur izglābi, tad tas ir ārkārtīgi svarīgi apzināties un zināt, ka es esmu ticīgs, ka man ir šī ticība, kur ir uzvarējis pasauli. Piekrītat, tas taču ir ārkārtīgi būtiski saprast, ka es esmu ticīgs. Zināt un ticēt ir ļoti atšķirīgas lietas. Mums var būt informācija, mēs varam daudz ko zināt, izlasīt, saprast pat, bet mēs varam neticēt. Ticība ir saistīta ar uzticēšanos. Ticība ir saistīta ar uzticēšanos un nevis kādai lietai vai kādam notikumam, bet kādai personai. Un tas ir Dievs. Ticība ir mūsu uzticēšanās, stipra paļaušanās uz Dievu. Un kādreiz mēdzam dzirdēt, kad cilvēks saka, es ticu sev. Esam dzirdējuši, es ticu sev, es neticu Dievam, bet es ticu sev. Ko tas nozīmē? Cilvēks paļaujas uz sevi. Viņš ir gatavs ar visu tik galā pats. Viņš ir gatavs visu paciest, iznest, sasniegt, varēt, gribēt. Viņš saka, jā, es paļaujas uz sevi, tātad es ticu sev. Tas parāda, jo viņš saka, es ticu sev. Tas ir par sevi. Savukārt, Dievs mūs brīdina no tā patiesībā. Viņš saka, ka nolādāts ir tas, kas paļaujas uz cilvēku. Un pat, ja es saku, es ticu sev, es ticu saviem spēkiem, es paļaujos uz sevi, ik viens cilvēks patiesībā ir zem lāsta. Un tas nav tāds labs stāvoklis, kurā mums atrasties. Mums ir jātic, mums ir labi, ka mēs varam ticēt un uzticēties un paļauties uz Dievu. Romiešiem 10:6-10. Mēs atvērsim pirmo rakstuvietu, es aicinu, ka arī jūs varat vai no atvērt, vai no arī lasīt uz ekrānu, kas ir saistīts ar šo ticību. Kurš ir tas brīdis? Kā tad īsti mēs varētu pateikt arī, nu, kad cilvēks kļūst ticīgs? Un es aicinu, ka mēs nolasam šo rakstuvietu šajā reizē. Romiešiem 10:6-10. Un kādās no vietām es apstāšos, lai nedaudz pastāstīt, ko es ar to saprotu un kā iespējams tas varētu arī būt tad. Bet taisnība, kas tiek iegūta ticībā, saka tā, nesaki savā sirdī, kas uzkāps debesīs, tas ir, lai novestu zemē Kristu, nedz arī kas nokāps bezdibenī, tas ir, lai uzceltu Kristu no miroņiem. Bet kā viņa saka, tuvu pie tevis ir tas vārds, tavā mutē un tavā sirdī, proti ticības vārds, ko mēs sludinam, tavā mutē un tavā sirdī, divas vietas, kur ir jābūt ticības vārdam, tavā mutē un tavā sirdī, lai tu varētu, un es varētu pateikt, ka es ticu, ir jābūt mūsu sirdī ticībai, un mūsu mutē ir jābūt, jāparādās, ir jābūt dzirdamai ticībai. Tātad tavā mutē un tavā sirdī, proti ticības vārds, ko mēs sludinam, jo ja tu ar savu muti apliecinās Jēzus par kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no miroņiem, tu tiksi izglābts. Amen. Pat nebija jāuzprasās. Jo tā ir patiesība. Amen nozīmē, ka mēs piekrītam. Amen nav kaut kāds mistisks vārds. Amen nozīmē patiesi tā, jā, ka mēs piekrītam tam. Un to mēs droši drīkstam arī lietot. Tātad, ja tu ar savu muti apliecinās Jēzus par kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no miroņiem, tu tiksi izglābts. Jo ar sirds ticību panākama taisnība un ar mutes liecību pestīšana. Jeb ar sirds ticību panākam taisnību, tas nozīmē, ka mēs sirdī ticam, ka mēs esam glābti ne tāpēc, ka mēs būtu labi, vai ka mēs kaut ko varētu izdarīt, vai piepildīt visus likumus, noteikumus un būt labi. Tas nozīmē, ka mēs panākam taisnību ar to, ka mēs pieņemam glābšanu.
Mēs pieņemam Jēzu kā glābēju. Mēs pieņemam to, ka Jēzus mūs ir attaisnojis. Viņš mūs ir attaisnojis Tēva priekšā no visiem grēkiem. Šī ir tā ar sirds ticību panākam taisnību, ka mēs paļaujamies uz viņu. Angliski tas vārds attaisnot ir justification. Un tas interesants viņš tas salikums justification. Tā it kā mēs nekad nebūtu grēkojuši. Jēzus ir izdarījis to priekš manis un priekš tevis. Viņš ir attaisnojis mūs, viņš ir paņēmis visu grēku, visu projām no mums šo kaunu, visu, kas mums atnes nāvu, jo grēka algar nav. Viņš to izdarīja tā, it kā mēs nekad nebūtu grēkojuši. Tā nav prieka vēsts? Man šķiet, ka ļoti priecīga vēsts. Jēzus to izdarīja. Tātad ar sirds ticību panākam taisnību un ar mutes liecību, ka mēs apliecinam Jēzus par kungu, mēs panākam to pestīšanu. Sirdī mēs ticam, ar muti apliecinam, es esmu ticīgs. Vai kā ir ar mani šodien? Kā ir ar tevi šodien? Tu vari pateikt, ka es ticu Dievam? Jā, mēs skaidrs ir jāpārbauda katram sevi. Vai es ticu uz Dievu? Jo ar sirds ticību panākam taisnību. Un vai es ar muti esmu apliecinājis Jēzus par kungu? Ja es to esmu izdarījis, tad es domāju, ka diezgan droši mēs varam teikt, ka es ticu Dievam. Nav neviena iemesla domāt, ka vēl ir kaut kas vajadzīgs tā, lai es ticētu. Jo sirdī man ir ticība, un ar muti es esmu varējis viņu apliecināt par kungu. Ja tas nav noticis, tad šī ir tā diena, kad noteikti to vajag izdarīt. Šī ir tā diena, kad mums ir iespēja likt atkal savu tādu paļaušanos vai pateikt Dievam jā. Vienkārši pateikt Dievam jā. Un ar muti to arī izteikt, ka mēs uzticamies Jēzum kā glābējam. Jo tur ir teicis, kas apliecina Jēzu par kungu ar savu muti. Un sirdī tic, ka Dievs viņu uzmodināja no miroņiem. Tātad es ceru, ka mēs esam izdarījuši tās izvēles. Ka mēs esam noticējuši un arī ar muti esam spējuši apliecināt viņu par kungu. Ja tā ir, tad tu esi ticīgais. Un ja tu esi ticīgais, tad klausies tālāk. Arī ja tu esi vēl ceļā, droši klausies tālāk. Jēzus, kuram es un kuram tu arī tici, viņš pārsvarā darīja divas lietas šeit dzīvojot uz zemes. Viņš gāja apkārt un sludināja evaņģēliju. Un otra lieta, ko viņš darīja, vai tāds lietu kopums, ko viņš darīja, jūs droši varat palīdzēt? Dziedināja slims, uzcēla augšā mirušs, atbrīvoja no ļauniem gariem un tā tālāk un tā tālāk. Tās bija divas lietas, par ko Jēzus darīja savas visas šīs kalpošanas laikā šeit uz zemes. Un Marka 1:39 un arī Lūkas 13. Nodaļā mēs ātri izlasīsim tikai pa vienam pantam diviem. Tātad Marka 1:39 un tur ir rakstīts. Un viņš gāja, Jēzus gāja sludinādams viņu sinagogās pa visu Galilēju un izdzina ļaunus garus. Un Lūkas 13:31-32 ir, tai pašā brīdī pienāca daži farizei un sacīja viņam Jēzum, izei un aizceļ no šejienes, jo Herods grib tevi nonāvēt. Bet viņš Jēzus tiem sacīja, ejiet, sakiet šai lapsai, redzi, es izdzenu ļaunos garus un dziedinu slimos šodien un rīt, bet parīt es būšu galā. Jēzus darīja divas lietas. Viņš sludināja evaņģēliju, Viņš dziedināja slimus, izdzina ļaunus garus, cēl augšā mirušus. Viņš darīja šīs lietas, divas. Un ziniet, ka interesanta lieta, ka var teikt visi brīnumi, kas ir rakstīti jaunā derībā, ko mēs atrodam, ir atrodama arī vecajā derībā. Cilvēki tika dziedināti, viņi tika augšā celti mirušie tika pabaroti pūļi, pavairojot ēdienu. Zināt, ka tāds brīnums arī vecā darībā. Tas viss ir turpat ir. Ja jūs gribat zināt, pienāciet pēc tam, es jums pastāstīšu, vai nu, lai tas paliek par jūsu mājas darbu. Ja, ko jūs varēsiet atrast, vai tiešām tā ir, kad šie visi brīnumi. Bet kurš brīnums nenotika? Kas nenotika vecajā darībā? Ir viens brīnums, kas ir teicis, kas nenotika. Un tā ir ļauno garu izdzīšana. Nav neviena piemēra, kurš varētu pateikt, ka šī ir ļauno garu izdzīšana no cilvēka. Un tas ir tas, ko Jēzus patiesībā arī darīja šeit. Tā ir kā zīme, ka Dieva valstība mūsu vidū ir ar spēku.
Jēzus pats teica, ja es izdzenu ļaunos garus ar Dieva pirkstu, jeb ar svēto garu, tad Dieva valstība ir jūsu vidū. Tā ir tā zīme, kas liecina, ka Dieva valstība ar spēku ir tiešām mūsu vidū, ka ļaunie gari iziet. Un tad ir kādas divas rakstvietas arī pa pantiem, diviem apmēram no Mateja 10, 7. 8. Pants, Mateja 10, 7 līdz 8, un Lūkas 10, 17 līdz 20, bet tātad Mateja 10, 7 līdz 8, bet ejot, sludiniet un sakiet, debesu valstība ir tuvu klāt pienākusi, dziedniet slimus, šķīstiet spitālīgus, uzmodniet mirušus, izdzeniet ļaunus garus, bez maksas jūs dabujuši, bez maksas dodiet. Un vēl kāds pāns, kas to pašu tā kā papildina, ir no Lūkas 10, 17 līdz 20, ko jau minēja. Un tie 72 atgriezās un stāstīja ar lielu prieku. Kungs, tavā vārdā pat dēmoni mums pakļaujas. Šeit es gribu apstāties. Viņiem tika dota vara pār visiem tumsības spēkiem. Viņš viņus pirms tam patiesībā tajā Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļā sākumā, viņš viņiem deva varu un spēku un sūtīja viņus dziedināt slims, izdzīt ļaunus garus, celt augšā mirušus, šķīstīt spitālīgus. Visu viņš viņiem deva. Bet viņi atnāk atpakaļ un viņi saka tikai vienu lietu. Pat ja tur mirušie cēlās augšā, tur cēlās droši vien augšā, tur spitālīgie tik šķīstīti, slimie tik dziedināti. Bet viņi piemin tikai vienu lietu. Dēmoni mums pakļaujas tavā vārdā. Kungs tavā vārdā par dēmonu mums pakļaujas. Viņš tiem sacīja, es redzēju sātanu, kā zibeni no debesīm krītām, redzi, es jums esmu devis varu staigāt pār čūskām un skorpioniem un katram naidīgam spēkam. Un jums nekas nekaitēs, tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums pakļaujas, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Bet atkal šeit parādās tāda atšķirība, tāda atšķirīgā zīme, kas liecina, ka Dieva valstība ar spēku ir mūsu vidū, ka ļaunie gari iziet. Mums nevienā brīdī nav jābūt bailēm no tā, ka ļaunie gari kaut kur manifestējas. Vai mēs saprotam, ka cilvēkam ir vajadzība, vai ka viņi kaut kur parādas. Un ir skaidrs, ka viņš, Jēzus, mums ir devis varu un autoritāti pār ikvienu no viņiem. Tāpēc mums nav jāsadzīvo ar to domu, vai jāpakļaujas, vai jādomā, ne jau es... Vai kā tad, ko tad es varu ar viņu izdarīt? Jāpasauc kāds no malas vai kāds, kuram ir pieredze? Viņš saka, ka nē, ikvienam no mums ir dota vara. Kur es mēģinu tā kā, uz kuru pusi es mēģinu mūs visus nobīdīt, lai kaut ko jums atnesu to, ko es saprotu, kas ir pats svarīgākais. Un tas ir par to, ka es un tu, mēs esam ticīgiem. Un Marka evaņģēlijas 16 līdz 15 līdz 18, Marka 16, 16. Nodaļa 15. Līdz 18. Pāns ir šī tāda centrālā rakstvieta. Un tur stāv rakstīts šādi. Un viņš tiem sacīja, ejta pa visu pasauli un pasūniet evaņģēliju visai radībai. Un šeit nebūs runa, es nestāstu par iešanu evaņģelizēt, es nestāstu par kaut kādām tādām lietām, bet es gribu pateikt, ka mēs ik viens esam aicināti būt par ticīgajiem. Un šeit ir kas rakstīts, un viņš tiem sacīja, ejta pa visu pasauli. Kā jums liekas, kas ir pa visu pasauli? Vai visa pasaule, vai mana ikdiena, vai mana dzīve, vai šeit pat varētu būt daļa no pasaules? Vai mana ģimene ir daļa no pasaules? Vai draudze ir daļa no pasaules? Vai Kuldīga, Latvija ir daļa no pasaules? Ir, nav variantu. Viņi ir daļa no pasaules, un tas nozīmē, ka te pat jau mums ir iespēja būt tiem, kas pasludina evaņģēliju visai radībai. Un tālāk 16. Pants, kas tic un top kristīts, es kaut kā nevaru paiet garam tam šim panta, šai panta daļai, kas tic un top kristīts, tas tiks izglābts. Kas mums varētu likt domāt, ka es ticu un netieku kristīts, un es tikšu izglābts? Ļoti daudz rakstvietas nav. Patiesībā ir tikai viena rakstvieta, kuru mēs gribētu pieminēt, kur var iztikt bez kristībām. Tā ir, kur šis noziedznieks tika sist līdz ar Jēzu pie krusta blakus, un kurš teica, Jēzu piemini man, kad tu nāk savā valstībā, un Jēzus saka, šodien ar man tu būs paradīzē. Bet ziniet, tas ir tāds izņēmuma gadījums, kur Jēzus parāda vēl ārkārtīgi lielu tādu žēlstību. Viņš saka, tev tas nav iespējams. Viņš zina, ka viņam tas nav iespējams. Bet viņš saka, šodien ar man tu būs paradīzē. Bet mums ir tik daudz rakstvietas, kuras saka, kas tic un top kristīts, tas tiks izglābs. Tāpēc, ja tu gadījumā tici uz Dievu,
Ja Jēzus ir tavs kungs, tu esi varbūt apliecinājis pat viņu ar savu muti, bet tu esi joprojām tādā stāvoklī, kur tu neesi kristīts. Un kristība ir pilnīga pagremdēšana. Kristība ir nomiršana līdz ar Kristu un celšanās augšā kā jaunam radījumam. Tur nav citu skaidrojumu, vārdā mēs neatrodām, kā pilnīgu aprakšanu. Arī par, kad Izraels iziet no Ēģiptes, ir teicis, ka tas attēlo kristību, kura mūs tagad glābī. Kodies tas nozīmē? Ja jau kristība nav pilnīgi nomiršana, un viņa nav tik būtiska, un viņa nav daļa no mūsu pestīšanas plāna, tad kodies tas nozīmē? Kā arī visi, kas esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē, romiešiem vēstulē. Atkal un atkal mēs saprotam, ka ticība, kas tic un top kristīts, tas tiks izglābs. Labi, es tiku tālāk šitam, man šis ir nost no manas sirds. Tālāk mēs varam iet 16. Pantā. Bet kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdz. Manā vārdā tie ļaunus garus izdzīs, jaunām mēlēm runās, tie ar rokām pacels šūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tad tās tiem nekaitēs. Neveseliem viņi uzliks rokas, un tie kļūs veseli. Jūs joprojām esat ticīgie? Un šis ir tas, kur es gribu, ka mēs paliekam. Es un tu, kas mēs šobrīd jau saprotam un apzināmies, mēs esam ticīgie. Šodienas kārtībā, dienas kārtībā nav jautājumu, kāpēc tad nenotiek tas, vai kāpēc es to neredzu, kāpēc es to nedzirdu, kāpēc neceļās mirušie. Starp citu, vai visiem mirušiem būtu jāceļās augšā? Nē, pirms jūs pasakat jā kāds. Nē, jo savādāk mēs varētu gandrīz nodot tādu mantojumu, nu, vai arī, nu, jebkuru cilvēku izvēloties, mēs visu laiku viņu ceļam augšā tad. Ja tas būtu paredzēts no Dieva, ka cilvēks nemirst, tad visi celtos augšā. Jo tā mēs varētu nodot, tā kā sarunājam, lūdzam par vienu, kurš nekad nemirs. Un mēs visu laiku viņu lūdzam, un pēc tam mēs nodot to saviem bērniem, lai viņi tad lūdz par to, lai viņš arī jo turpina nemirt. Nav tāda lieta paredzēta. Bet ir skaidrs, kad ir kādas lietas paredzētas. Bet šodien es saprotu, ka mums tāds norādījums ir, mums ir jāsatver tas, ka mēs esam ticīgi. Neatkarīgi šobrīd no tā, cik notiek, vai notiek, kad notiek, vai nenotiek. Es un tu, mēs esam ticīgie, kuriem sekos zīmes. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Pat, ja šodien tu saki neiet, tad ies. Tas nemaina faktu, ka tu esi ticīgais. Ja šodien kaut ko tu neredzi vai nedzird, vai kaut kas nenotiek, vai miroņi neceļās augšā, vai kāds netikt dziedināts, tas nemaina tavu stāvokli tajā, ka tu esi ticīgs. Jūs esat ticīgi joprojām? Es arī. Un es ticu, ka šī zīmes ies līdz. Cik interesanti, kad ja runa ir par to, ka ies līdz, vai sekos, vai var sekot, ja es stāvu uz vietas, vai var sekot, ja es sēžu. Nav kam sekot, var sēdēt blakus, bet sekot jau nav kam. Līdz ar to mums ir jābūt drošiem, lai kāds varētu sekot. Man ir jābūt kustībā. Diezgan loģiski. Ja es neesmu kustībā, ja nu, es esmu tāds, kurš stāv uz vietas vai sēžu vietas, nekas man nevar sekot. Nu, nevar sekot. Viņš tur var stāvēt, viņš var būt blakus, viņš var būt kaut kur. Nekas man nevar sekot. Tuši ir komentāri, kas varētu sekot, bet tos es šobrīd neklausos, lai netiktu novērst man uzmanību. Jā, bet arī šeit, šajā rakstvietā, interesanti ir tā lieta, kad viņš vispirms piemen, manā vārdā tie ļaunus garus izdzīs. Un pēc tam ir tikai runās jaunām mēlēm. Mūsu tādā tuvākā lokā nerēt mēs sagaidām, ka cilvēki runās mēlēs vispirms. Piekrītat? Nu tā ir, mēs saprotam, ka viņi atgriežas, viņi pieņemies par savu glābēju, kā šeit teiks, viņi sirdī tic, ar mutu apliecina, un tālāk mēs sagaidām, ka viņi runās jaunās mēlēs. Bet Jēzus patiesībā šeit saka, ka viņiem ir uzreiz jau no tā brīža, kad viņi to ir izdarījuši, ka viņi pieņem uzticējušies Dievam, sirdī tic, ar mutu apliecina, viņiem ir vara un autoritāte pār visiem ļauniem gariem. Amen. Amen. Divi. Tas ir ļoti unikāli. Viņš parāda, kad līdz ar to brīdi tev ir valstība ar spēku. Tev ir pieejams Dieva spēks. Un pēc tam nāk, protams, arī mēs lasām. Jaunām mēlēm runās. Tie rokām pacels šūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tad tās tiem nekaitēs. Neveseliem viņa rokas uzliks un tie kļūs veseli. Ticīgiem šīs zīmes ies līdzi.
Tāpēc tos pārējos jautājumus, kāpēc vēl ne šodien noliekam nost, šodien paliekam pie tā, es esmu ticīgais, un man viņas ieslīdz. Ja līdz šim negāja, no šīs dienas ieslīdz. Un pat ja šodien vēl neieslīdz, tad rīt ieslīdz. Un tas ir no reizes uz reizi. Ja es esmu ticīgais, kuram jāiet līdz šim zīmēm, tad man ir viena lieta, kurai man nevajadzētu sekot. Un tas ir kauns. Kauns par Jēzu. Kauns par manu ticību. Neviens īsti mūs nesauks par ticīgiem, ja mēs kaunēsimies Kristus dēļ, jo tas nozīmē, ka nekas nebūs neredzams, nedzirdams. Mēs varēsim būt labi cilvēki, mēs varēsim forši iekļauties sabiedrībā, varbūt pat būs nu, tā ar mums patīkam būt kopā un interesanti. Bet skaidrs ir, ka mēs nebūsim kā tie, kas ir ticīgi, jo nebūs šī liecība. Vai savukārt Pāvils Timotejam otrajā vēstulē saka, tad nu nekaunies liecināt par mūsu kungu. Un arī Lūkas evaņģēlija 9.26 Jēzus saka, Lūkas 9.26, jo kas kaunas manis un manu vārdu dēļ, tā paša dēļ kaunēsies cilvēku dēls, kad viņš nāks savā un savu tēvu un svēto eņģeļa godībā. Tad, kad mēs dzīvojam caur savu ikdienai, katrs savās lietās, ģimene, darbs, hobi, visādas lietas, mēs esam tie, kuri liecina, kur nodod liecību. Un kauns par Kristu noteikti nav tā lieta, kas mums ir jānes, kā liecība. Ja tas neliecinās par viņu. Un savukārt, mēs zinām, ka no sirds pārpilnības mute runā. Ir teiks, mēs ticējām, tāpēc mēs runājām. Un mums tad ir viegli arī īstenībā pārbaudīt, kas tad nāk no mūsu mutes ārā. Kādu liecību nodod mūsu runa? Vai es saku, kad mēs nevaram iepirkties nepastāstot evaņģēliju, pie kases noteikti man tai pārdevējai ir jāpasaka? Noteikti, ka nē. Bet es saku, ka tā ir daļa no mūsu dzīves. Ja mūsu sirds būs piepildīta ar to, mūsu mute no tās runās. No sirds pārpilnības mute runās, un mēs meklēsim un redzēsim un izmantosim tās iespējas, kur mēs varam būt par lieciniekiem. Un tad, kad mēs to sākam darīt, kad kauns nav tas, kas mums seko, Tad sekos zīmes. Tad sekos zīmes un brīnumu un dziedināšanas un atbrīvošanas un mirušo augšām celšanas. Kauns ir tā lieta, kura nedrīkst mums sekot. Un sirds savukārt ir tāda interesanta lieta, jo Jeremijs saka 17.9. Viņš saka, ka sirds ir ļaunprātīga lokana pret visu. Un tas nozīmē, ka viņi ir non-stopā ļaunprātīga lokana. Tas nav tā, ka es vienreiz viņu tā kā uzvarēju. Un viss viņam man liek mierā. Viņa katru dienu mani, tevi, mēģina vienkārši vest kaut kur netur. Ja viņi ir ļaunprātīgi lokani, tad tu nevar paļauties uz savu sirdi. Vienīgais, uz ko mēs varam paļauties, ir uz Dievu. Un mums ir Dieva vārds, kas ir patiesība. Un kas ir tas, ar ko mums ir jāatjaunojas. Viņš saka, atjaunojieties savā prātā. Viņš saka, atjaunojieties savā prātā. Atkal un atkal mums ir jāatjaunojas. Un jāpiepild savus prāts un savu sirds ar to, kas nāk no Dieva. Jo savādāk mūsu sirds domas, mūsu sirds vēlēšanās, viņas mūs ved neceļos non-stopā. Viņas atkal un atkal atrod to, kas ir no mieskārības, atskārības, dzīves lepnības, to, kas nāk no pasaules, sirds ir ļaunprātīgi lokana. Tāpēc mums ir ļoti jāuzmanās, kas tad īsti nāk no mūsu sirds ārā. Jo tas, kas ir sirdī, no mūtas pārpilnības, tad arī tas nāks ārā. Tātad ticīgie, kur mēs palikām. Vēl ir tikai viena rakstvieta. Un tā ir Mateja 4, 18 līdz 22. Mums jāpieņem tas stāvoklis, ka mēs esam ticīgi, jo tas ir fakts. Un tas nemainās ar to, vai šobrīd es esmu piedzīvojis kādas no tām lietām, kuras sekos man, ja nav sekojušas pat līdz šim. Bet katrā ziņā tas nemaina to stāvokli, kam mēs esam. Un cik tad ticīgiem Dievs mums jābūt? Nu, kādies Dievs varbūt sagaida vai nē no mums? Vai ir kaut kāds mērs, kad viņš varbūt to redz vai nē, kad šis ir pietiekams, vai šis ir labs, vai šis ir ticīgs? Man patīk atcerēties no rakstiem, kas ir rakstīts arī par to, kad Jēzus, kad viņš uzticēja varu un autoritāti mācekļiem, viņš viņus izsūtīja, Viņi nāca ar prieku atpakaļ, viņi stāstīja, viņi redzēja Jēzus dzīvi, un tāpat laikā Jēzus zināja, ka lielākā daļa viņi atstās. Viņš jau pirms tam zināja, ka mācekļi viņi atstās,
Bet viņš viņam deva vienalga. Jau pirms tam varu un spēku un autoritāti. Viņš viņiem jau to deva. Viņš zināja, ka Jūda viņu nodos. Bet viņš viņu nosauca par draugu. Viņš zināja, ka Jūda viņu nodos. Un viņš bija paredzējis, ka Jūda sēdēs uz viena no 12 troņiem, kur paredzēts bija apustuļiem. Un tiesās 12 Izraēla cilts. Viņš to saka, ka Jūdam bija paredzēta pestīšana. Viņš teica, ka jūsu vārdi, arī Jūdas, kurš bija nodevējis, ka viņa vārds ir ierakstīts debesīs. Iedomājieties, lai ko mēs varētu domāt par sevi, cik mēs slikti varētu būt vai nederīgi vai kādi, viņš to tā neredz. Viņš līdz pēdējām saka, ka viņš tic uz mums, viņš paļaujas. Viņš sagaida mūs. Viņš sagaida mani, tevi tu nevari izdarīt kaut ko tik draņķīgu, lai viņš atteiktos vai pateikt tev nē. Līdz ar to, tu esi ticīgais, un tev arī šīs zīmes sekos līdzi. Un lai nav apsūdzības, jo nāk apsūdzības, vai es esmu pietiekams, vai labs, vai derīgs, vai kāds, vai sen jau man vajadzēja būt, ka seko zīmes un brīnumi un visas lietas, un tās nav, tā viss ir apsūdzība, ko Dievs nesaka. Nevien no šīm lietām Dievs nesaka. Tāpēc esiet droši, Dievs mūs katru pieņem. Vēl vairāk viņš mūs sauc par bērniem, par dēliem un par meitām. Ir tas notikums šis stāsts Bībelē, kur kāds kungs iesēja labo sēklu, un ļaunais nāk naktī un iesēja slikto sēklu. Un abas divas sēklas aug, viņas aug vienādas, pat nevar atšķirt. Un tur atšifrējums ir tāds, ka labā sēkla ir valstības dēli, bet sliktā sēkla ir ļaunā dēli. Bet Jēzus ir devis varu kļūt par Dieva bērniem. Tikai Jēzus dod mums kļūt par Dieva bērniem. Visi ir Dieva radība, bet ne visi ir Dieva dēli, ne visi ir Dieva meitas. Mums ir dots, mēs esam, ja mēs ticam ar sirdi un muti apliecinam, kā es šobrīd nolasīju to, kaut to ņemot šo rakstvietu. Mēs esam viņa bērni. Mums ir tāda privilēģija būt par Dieva bērniem. Tātad Mateja 4, 18 līdz 22. Staigādams gar Galējas jūru, Jēzus ieraudzīja divus brāļus. Sīmanu saukt Pēters un viņa brāli Andreju jūrā tīklus izmetam, jo tie bija zvejnieki. Viņš tiem sacīja, nāciet, sekojiet man, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Tūlīt pamatuši savus tīklus, tie viņam sekoja, No turienes tālāk iedams viņš ieraudzīja citus divu brāļus Jēkabu, Zebedeju dēlu un viņa brāli Jāni, kopā ar savu tēvu Zebedeju laivā tīklus lāpām, un Jēzus viņus aicināja. Tūlīt pametuši laivu un savu tēvu tie sekoja Jēzum. Arī mums, ikvienam, kas esam ticējuši vai uzticējušies Dievam, ir nācies kaut ko atstāt. Ir nācies vai nākas un vēl nāksies no kaut kā atteikties. Nav neviens, kurš atgriežoties no vecās dzīves, no neticības ticībā, no nāves Dieva valstībā, nebūtu kaut kas, kas nebūtu jāatstāj. Ik vienam no mums ir lietas, no kurām ir jāvar atteikties. Un tās ir atšķirīgas. Tās mums katram var būt sava veida vai mēra, bet katrā ziņā nav neviena, kurš pasaka Jēzum jā un turpin dzīvot, kā nekas nebūtu. Bet tad, kad mēs esam likuši savu cerību uz viņu, Tad svētais gars runā uz mūsu sirdsapziņu, un viņš noteikti atklāja un parāda tās lietas, kuras mums ir jāatstāj, kuras mums ir jāpameta. Un tur būs izmaiņas, un neizbēgam viņas būs. Un kaut kādā mērā mēs piedzīvojam tādu pamācību no Dieva, pat pārmācību, kur mēs nonākam pie tās atziņas, ka mēs esam nepareizi rīkojušies, darījuši, reaģējuši vai kā savādāk, un mēs esam spiesti patiesībā, Nu, jo mēs gribam jau savādāk dzīvot, mēs esam spiest mainīties. Tāpēc esat iedrošināti, ja arī jūs redzat kādas lietas, no kurām ir jāatsakās, tad tas mums ir jādara, ka mēs nevalkam līdzi lietas no pagātnes, kas mums traucē. Tāpēc esat droši, mums katram nāksies no kaut kā atteikties. Un tas nav tā, ka vienreiz to izdarīju, padomāju un tas arī ir viss, bet visdrīzāk atkal un atkal būs kādas lietas, ko mēs saprotam, šīs nav mums vajadzīgas, tās nav mums derīgas. Tad, kad mēs esam par lieciniekiem,
Un kad mēs kādam pastāstām evaņģēliju, kad mēs kādam palīdzam atgriezties pie Dieva, būtu aplam, ja mēs viņam sasolītu zelta kalnus, ka mēs sasolītu, viss būs super. Tu tiksi dziedināts, atbrīvots, un tev būs labi, un tev nekā netrūks, un tā ir patiesība, ka tā būs, bet tā nav visa patiesība. Un ir skaidrs, ka pasaulē jau būs bēdas. Un cik patiesībā nav, cik patiesībā vienkārši ir iet pa plato ceļu. Cik vienkārši, ka mēs nostājamies uz tādu, kur mēs acīm ciet, gandrīz varam vienkārši iet vai skriet. Un mēs zinām, ka plats ir ceļš, un plati ir vārti, kas aizved uz pazušanu, un daudz ir to, kas pa tiem ieiet. Bet šaurs ir ceļš, un šauri ir vārti, kas ved uz mužīgo dzīvību. Un mēs šobrīd īstenībā esam nostājušies uz tā šaurā ceļa. Ja tu pateici, ka tu esi ticīgais, tad tu esi nostājies uz šaurā ceļa. Un pamēģini noskriet pa šauro ceļu tā vienkārši ar acīm ciet. Nav iespējams. Mēs varam tur nu, tik vien viegli nomaldīties un nokrist. Tāpēc būsim tie, kas esam nomodā. Paliksim ticībā, un mēs redzēsim, atmetīsim kaunu, un mēs redzēsim, ka šīs zīmes arī ies līdz, bet ziniet, zīmes vien nenotur mūs pie Dieva. Un šodien tā galvenā doma nav par zīmēm un brīnumiem kā tādiem, bet par to, lai mēs neviens nevaram palikt apsūdzībā, ka es neesmu ticīgais, vai ka man nav paredzēts. Ka man arī ir šīs zīmes un brīnumi un visas lietas. Tu un es, mēs esam ticīgie, kuriem japat vēl līdz šai dienai nebūtu kādas zīmes sekojušas. Viņš sekos. Viņš saka, kas sekos. Tev un man viņas sekos. Tāpēc es iedrošināts. Neviena apsūdzība, kas nāk, tā nav no Dieva. Dievs neviena nekad neapsūdz. Esat iedrošināti, jūs esat ticīgie. Un tā arī sagaidam. Sagaidam, ka viņš mūs lietos. Atmetam kaunu. Esam par lieciniekiem, izmantojam tās iespējas, dzīvojam kā tādi, kuriem ir pestīšanas prieks. Jo savādāk mēs varētu būt par tādiem, kur dod liecību, ka tie kā tādu lāstu apkraut. Ja tu esi ticīgais, tas nav lāsts, starp citu. Tā ir svētība. Ja? Mums ir jābūt tā. Mums sirdī prieks, tāds prieks, bet parādiet. Kaut kur viņam jāizpaužās, noteikti, vai caur smaidu, vai caur vārdiem, vai kaut kā viņam jānāk ir ārā. Ja es esmu ticīgais savā sirdī tikai, kaut kas nebūs ritīgi. Ja? Tāpēc esat droši. Jūs esat tie ticīgie, kuriem viņš ir paredzējis, ka šī zīme sekos. Un būs situācijas, kur būs jādzen jaunie gari ārā. Un tur jums ir jāatgādina sev. Tas ir mans. Es to varu. Būs situācijas, kur jūs redzat, kad ir slimi cilvēki, un jūs sakat, es esmu ticīgais. Tām zīmēm jāsako, bet lai viņš sekot, vajadzētu tagad tikt līdz viņam. Atmetam kaunu un daram to. Ja? Ir kāds mirušais, kur mēs saprotam, Dievs, tu saki, ka, viņš ir, ka man ir jāiet un jālūdz par viņu, lai šis sēdus augšā. Tad ejam un to daram. Nav iespējams uzcelt mirušo, ja mēs neejam. Ja mēs neatsaucamies uz to aicinājumu. Tāpēc es iedrošinu, mums katram, kas sirdī ticam un ar muti apliecinam, nu šajā gadījumā es ņēmu šo rakstiet, diezgan droši, ka mēs varam teikt, ka mēs esam ticīgie, un mums Jēzus ir Devis varu un spēku un autoritāti staigāt pār katram ienaidnieka spēkam, ka mums nekas nekaitēs. Mēs esam saņēmuši patiesībā pārdabīgu vēsti. Tā pestīšana, viņa jau nav normāla. Nu, tas nav tā atrodams kaut kur. Bet mēs esam saņēmuši pārdabīgu vēsti. Mēs esam saņēmuši pārdabīgu valstību. Un pārdabīgai valstībai, pārdabīgai vēstī, pārdabīgam evaņģēlijam seko pārdabīgas zīmes. Nekas ārkārtējs. Tikai pārdabīgs. Vai ne? Tāpēc paliekam bez apsūdzībām, atmetam kaunu, un mēs redzēsim, kā mums, kā ticīgiem, sekos tās zīmes un brīnumi un visas pārējās lietas, ko viņš ir paredzējis. Man liekas, ka tas arī būtu tas, ko mums vajadzēja dzirdēt. Nu, ko ticīgie? Aizlūksim. Ja gadījumā kāds vēl nav izdarījis šo izvēlu, šodien ir pestīšanas diena, šodien ir labvēlīgākais laiks, lai to izdarītu. Ja gadījumā kāds vēl ir palīdzis pie tā, ka es ticu, esmu ar mutu apliecinājis, bet neesmu saņēmis ūdens kristības. Ko lai saka? Raksti saka savādāk. Mums to noteikti vajag.
Amen. Nu, viegli tev teikt, jo tu esi kristīts. Jā, labi, ticīgi aizlūksim. Debes Tēvs, paldies Tev. Paldies, kungs, ka mēs varējam šodien saņemt no Tevis tādu atgādinājumu un iedrošinājumu, kungs, ka mūsu sirdīs ir šī ticība uz Tevi. Un mēs esam to arī apliecinājuši, mēs esam to teikuši, mēs esam to izrunājuši, jo, kungs, Tu saka, cik svarīgs ir tas vārds. Kungs, ka tas vārds, kungs, ir tas, kas nes dzīvību vai nāvu, svētību vai lāsts. Kungs, to ar vārdu radīja, kungs, un daudzas lietas, kungs, ko Tu saki par vārdu. Tāpēc arī es ticu, kungs, ka šeit tu esi minējis, ka sirdī ticot un ar muti apliecinot Jēzu par kungu un glābēju. Kungs, mēs iemantojam pestīšanu. Mēs esam tie ticīgie, kungs, kas uzvar pasauli, kungs, kas uzvar visas lietas. Kungs, paldies Tev. Mēs pateicamies par Tavu atgādinājumu un iedrošinājumu. Kungs, arī, ka kauns nav tas, kam jāsako. Kungs, bet tad, kad nebūs vairs kauns, kas seko, kungs, kad kauns vairs nesakos man un kauns nesakos mums, kungs, mums sekos zīmes un brīnumi. Kungs, paldies, ka tas, ko tu esi paredzējis ikvienam kā normu, kungs, kā ikdienu, kungs, ka tas vēl un vēl vairāk un vairāk sekos mums. Paldies Tev, kungs, mēs pateicamies par visām tām brīnumiem, zīmēm, par dziedināšanām, atbrīvošanām, par miršo augšām celšanām, kungs, par visu, kungs, ko tu saki, par ikvienu uzvarētu pretinieku spēku, kungs, ka tas būs, tā ir mūsu ikdiena paredzēta. Tēvs, paldies Tev, un paldies, ka apsūdzētājam nav varas pār mums. Mēs šai brīdī vienkārši to visu noraidām. Mēs nepieņemam vairs tās domas, kas ir nākuši mūsu prātā. Nu, kas tad es pat ticīgo? Kur tad ir man tās zīmes vai brīnumi? Kungs, paldies, ka tas nav, kungs, pat izskatāms šodien. Debes Tēvs, Tu saki, ka mēs esam tie ticīgie. Un, kungs, Tu esi paredzējis, Jēzus, ka mums seko šīs lietas. Kungs, paldies Tev, ka Tu mūs esi aicinājis šajā ticībā. Ja es to arī saku, neviens nevarējām no mums nākt pie Tevis, ja Tēvs nebūtu vilcis. Paldies Tēvs, ka Tu katru no mums vēls pie sevis. Kungs, ka tik daudzus vēl Tu, kungs, esi tas, kas velk pie sevis. Paldies, ka tik daudz grēku pulka tiks apklāt un tik daudz vairāk vēl pateicība celsies pie Tevis. Paldies, ka vēl tik daudzus, kungs, Tu no nāves, no tumsības varas pārcels savu mīļā dēla valstībā. Tēvs, paldies Tev. Kungs, paldies, ka mēs arī esam tie, kungs, kuri pa visu pasauli, sākot no savas ģimenes, no draudzes, no pilsētas, kungs, būsim tie, kas liecina par Tevi, kungs, savā veidā, savā mērā. Kungs, vai ar darbiem, vai ar vārdiem, vai jebkā savādā, kungs, vai dziedinot slims, sajot augšā mirušas, kungs, šķīstījot spitālīgus. Paldies Tev, kungs, ka mēs nodosim to liecību par Tevi. Kungs, Tu esi mūsu kungs, Tu esi mūsu glābējs. Paldies, kungs, ka šī ticība uz Tev, kungs, tā nav papīrā, kungs, bet tā ir valstība ar spēku. Kungs, paldies, ka mēs to esam saņēmuši un mēs tajā varam dzīvot. Lai svētīts Tavs vārds. Jēzus vārdā. Amen. Ko, draudz, lai Dievs svētī. Ja? Ticīgie. Apostoļu darbos arī rakstīts, draudz bija ticīgais pulks, vai ne? Tā kā mēs arī esam ticīgais pulks un kādi droši vien ir ieraudzījuši jau piedzīvojuši līdzējuši zīmes un brīnums, kādi ir piedzīvojuši, ka kaut kas ir jāatstāj. Man atnāca atmiņā, kad Gaspars šo minēja, ka kaut kas būs jāatstāj brālim Kristu aizputē. Viņš kādreiz dalījās arī ar tādu liecību, ka tad, kad viņš bija atgriezies no tās pasaules uzdzīves un priekiem un visā, viņš atsaršā draudzē, un viņš ārā pie draudzes stāv, un kāds no vecajiem draugiem nāk garām. Tad paskatās, vasaras svētki, nopietni, bez muļķoties, braucam pelnīt piķi. Un tas bija tas, kas viņam bija kādas lietas jāatstāja. Un viņš atstāja, un ir joprojām ar to kungu, ir priecīgs un laimīgs. Un tā kā mums ir liecības, mums ir kādam noteikti ir liecības, ko Dievs ir darījis. Un šis ir tas laiks, kad visi steidzās tās stāstīt. Sveiki. Pirms kādam vairākā mēneša sanāk, decembrī bija gavēņa nedēļa, tad pirms tās gavēņa nedēļas īsi man tā kā, ja, nu, es nezinu, kas tas bija, bet man bija mutē, varbūt to sauc kā iekaisums vai kaut kas tāds, jo man bija, lai ko es ēstu vai dzertu, man bija tāda sajūta, ka es būtu negatava hurmu apēdusi. Jūs zināt, kā tas ir, ja, ka viss ir sīvs un sauss un liekas, nu, jā, nav patīkami.
Un tas aizgāja jau līdz tādai stadijai, ka ja es ēdu kaut ko marinētu vai sāļu, tad nu, patiesībā bija tā, ka es sapratu pēc tam, tas būtu tā, ka es nu, brūcēju vaļējā bērtu to sāliekšā, jo sāp jau, bet mēlē jau tos tādas pušumas tādā veidā nevar redzēt. Un, protams, ka mēs lūdzām, un es dalījos ar kādiem, un gan sievu lūkšanās, un tā gāja laiks, un kaut kādā brīdī jau šķiet, ka nu, tā kā sāk zust ticība, bet es saprotu, ka nu, tavs vārds jau ir nemainīgs, kungs, ka es esmu ar Jēzus brūcējumu dziedināt, un man nav jāsamierinās, jo uz kādu brīdi ienāk tā doma, ja tas tā paliek visu laiku, ko lai es daru, jo man bija, nu, vienkārši tajā laikā man bija vizīte pie zobārsta, ko es biju jau aizmirsus, bet labi, ka man atgādināja. Un tad viņa teica, ka nu, kāds 2-3 nedēļas tad vajadzētu pāriet tādām lietām arī. Un, nu, un, tad, un tā doma nāk, pagājuši ir 2 nedēļas, pagājuši ir 3 nedēļas, ir pagājuši jau 4 nedēļas un nekas nemainās īsti. Un ir kāda varbūt pa to visu laiku bija kāda viena diena vai nu, tāda, kādas 2 reizes pa vienai dienai, kad, tā, kad tie simptomi tā kā atkāpās. Un kādā brīdī zūd tagad ticība un šķiet, bet kā tad, lai es dzīvoju vispār tālāk, jo tas apgrūtina gan ēšanu, dzeršanu, gan pat runāšanu brīžam, jo tas ar, nu, robežojas arī, ka tā tirps, tā kā mēle. Un tad pienāca šī piekdiena, ne, iepriekšējā vēl piekdiena. Un mēs bijām mājas grupā, aizgājuši uz mājas grupu, pie Laura un Anicis un vienkārši padalījos ar vajadzību atkal. Zin kā, citreiz jau neērti ir, tur no reizes uz reizes saka pa vienu un to pašu. Un es vienkārši teicu, nu, aizlūdziet, jo tas patiesībā, nu, mēli, tas jau ir arī mūsu ierocis. Gan apliecinot Dievu, gan arī slavējot viņu. Un mēs bijām sadalījušies sievas un vīri tajā vakarā atsevišķi, un sievas par mani aizlūdzu, jo vēl pirms mājas grupas man bija tie simptomi. Un paiet tā mājas grupa, un es vakarā saprotu, man nekā tāda nav. Es esmu dziedināta, es vienkārši esmu dziedināta. Un es nedarīju neko citādāk, nebija nekāda nezinēšanas ierobežojuma, jo es esmu par to, ka Dieva vārdā ir rakstīts, ka mēs ar pateicību varam baudīt visu. Mums nav jābūt tiem, kam ir kaut kādas lietas jāierobežo. Un tas nav runa par rīcību, ne, bet mums nav jāatmet kaut kādu produktu, kas ir nu, normāli ikdienā, lai mēs varētu dzīvot. Tā kā slava Dievam! Ticīgie par mani aizlūdzu, zīmes gāja līdzi un es esmu dziedināts, slavu Dievam. Un tad vēl vienu, es tad pie reizes vēl vienu arī tādu liecību par Kimu. Viņai bija apmēram 2 gadus tāda lieta, tā kā, uz kājām savu sādu, bet locītavās celīšos. Un tas bija tā līdz arī līdz tādām krevelēm, citreiz, kad asiņains, un tas uzradās, nu jā, es pat nezinu kā, vienkārši parādījās, un tad pat tas pirmais gads bija tā, ka periodiski, tā ka vasarā palika labāk, un tad atkal, kad vēsāks laiks, tad sliktāk, un pie ārsta mēs vienreiz bijām, tad pat pie ģimenes ārsta viņa teica, nu tas jau tā, ka bērnam augot var būt uz vēsāku laiku kaut kas tā, bet ka mēs saprotam tas, ka tas tā iet ikdienā tik ļoti līdz un katru dienu, tad mēs sākām domāt, ka tas iespējams ir no ēdiena kaut kāda alerģija. Bet arī visu laiku man ir par to, ka vārds ir, nu, kad ar pateicību viņi var baudīt visu. Un, bet tad, ka jau nāca tas tuvu tiem 2 gadiem, es domāju, ka es saku, Dievs, es vairs tā kā, nu, nevaru izturēt. Man ir tik grūti pastāvēt ticībā, skatoties uz to, ka tas jau, nu, ikdienā apgrūtina ļoti arī, nu, viņai tad sāp, tad nies, tad paliek atkal labāk, tad atkal sliktāk, un kādā brīdī viņa jau pats saka, kāpēc man vispār tā ir. Viņa sāk uzdot jautājumus, jo viņa, nu, mēs lūdzam par to, viņa par to lūdz, un tā kā nenotiek. Un tad mēs aizbraucām uz vietu, kur ir karsta saule un sāļš ūdens jūrā, un pēc pirmās dienas, kad viņa bija peldējusies tajā jūrā, es skatos, viņai ir palicis daudz, daudz labāk. Un tad tas bija tas, kas kaut kādā veidā tā kā atjaunoja, palīdzēja man ticēt, kad es redzēju kaut kādu progresu. Un mēs turpinājām lūgt, un pēc kaut kāda laika es saprotu viņai, kā es ir pilnīgi, pilnīgi vesels. Slāva Dievam, viņa ir dziedināta. Un nav runa par
radība, ja, es nedod godu ne jūrai, ne saulei, bet Dievs lietoja tos apstākļus, lai celtu manu ticību, jo viņš redzēja, ka nu, droši vien, ka nebija vairāk tik vienkārši ar mani. Un kaut kādā brīdī jau es gribēju padoties, bet Dievs ir uzticams. Pat ja ir kādas lietas, kas ir ilgāka perioda, kur ir jāpastāv vienalga, viņa vārds ir nemainīgs. Ar Jēzus brūcēm mēs esam dziedināti un tas, ko Gats arī šodien teica, ka tā, tas spēks un vara mums ir dot kā ticīgajiem. Tagad turpināsim ticēt un sagaidīt, viņš dara. Jā, no daudz, kā es esmu attiecies, ir ceļš, es esmu attiecies no saviem veciem draugiem. Nomināli draugi, tie, kā saka, ir tie tikruši, kuri daudz sēdējuši. Dzēruši un tā tālāk. Paldies Dievam, man jau pēc 6 dienām būs 13 gadi, ka es alkoholu neesmu lietojis, nepili. Un to man sirdīgi gati šodien pateicu, atgādināju par tiem, viss ir atļausni, bet viss dar. Bet ko es gribēju galvenais pastāstīt? Trešdien es braucu no aizputes, es aizputē tur galvniecībā strādāju. Priekšnieks man uzcicas, dod atslēgas, pats viņš dotā momentā ir Ēģiptē. Un es strādāju pēc darba beigām, puspiecos man ir autobus, braucu uz Ķīkuriem no aizpūtas. Un pusceļā, bišķiņ ātrāk pirms pusceļa, es dzirdu, ka autobusam sāk strādāt signāls. Sapratu, ka tas ir ups. Pēc kāda laika atkal atkārtojās. Es saku, Dievs, lūdzu, dar tā, lai es varētu līdz pieturai aizbraukt, lai man nebūtu to kājām jāiet. Un autobus aizbrauc līdz pieturai, kur man jākāpja ārā ir. Un paldies Dievam, ka man nebija tie kilometri jāiet ar kājām pēc darba. Slavu Dievam. Un, protams, es arī lūdzu, lai tas autobus būtu kārtībā un cilvēks mājās aizbrauc, lai kāds cits autobus atbrauc vietā palīdz. Paldies. Uz tām pēdām. Man tie, kad Andrejs teica, ka kaut kam dziedinās muguru, viņš tik precīzi noraksturoja man, bet es domāju, nu varbūt vēl kādam tā ir, bet man tomēr dziedināja to sāpi. Paldies. Par cik es arī esmu ticīgā un ticu, es nāku pagodināt Dievu. Kā Dievs pagodinājās manā dzīvē kādas dienas atpakaļ, kas man tā iekrita sirdī, un es šodien saprotu, ka man tas ir jāpasaka, jo man ir kladīte, kur es pierakstu visādas brīnumus, kas notiek. Naktī, ko es vai redzu, vai dzirdu, vai ko es esmu arī izdarījis ļoti nepareizi un kādas nožēles arī. Bet šis man ir jāpastāst vienkārši vienu dienu, Es eju pēc lauku labumiem, nu, kādas 5-6 mājas no savas mājas pa ceļu. Un ir ļoti spilgta saule, un man nav perfekta redze. Man tā saule tā kā apgrūtina, ko es, nu, kad iet. Es paņemu savu groziņu, salieku savus spainīšus, ielieku spainītī brilles, telefonu, un eju. Skatos, vēroju debesis un slavēju tur pa mākoņiem un pa putniem un tur stirniņu pēdus un visu, ko skatos un brīnos, bet es eju mierīgi. Jūs līdens, jo es eju pa to, kur mašīnas iebraukuši to pēdu. Aizie līdz tai savai kaimiņienei, tā tur saliek man visus tos, ko es tur pērku no viņas. Bet es skatos, groziņā nav brilles. Tas man ir, nu, tāds... Ne jau dzīves un navs jautājums, bet tomēr ļoti svarīga lieta priekš manīm. Un es paskatos, nav, es attaisu, ne, maks ir, brilles nav, nu kā viņas varēja izlikt no tā groza? Raugu kabatas nav. Nu, varbūt atstājas mājās. Nu, kaut kā tur pabām tiekam galā, saskait to naudu un aizmirst jau pa tām brillēm, ka tās ir mājā. Un eju... Un vienkārši aizmirsus pa tām brillēm. Es pat nemāku pastāstīt jums, un es eju pa to slideno pēdus, ko iebraukts, un vēroju debes, bet es jūtu, man visu laiku slid.
Un es vienreiz paskatos uz leju, nē, nu laikam jākāp būs, kur tas sniegs, kur nav tas nobrauktais. Atkal aizraujos tur pa tām debesīm, skatos un slavēju, apstājos un kaut ko parunāju un ar debes tēvu. Un, nu, kā viņas tik zils var būt, tik skaists un, un kā es gribētu paraudzīt to mīksto mākonu. Un, bet tagad man tomēr jākāp tajā malā. Un es tā nokāp tajā malā un paskatos brilles viens pazaudējis. Un pie, nu, milimetri, milimetrā, jo tās brilles bija uz sāniem sniegā, un man zābaciņi balti, un sniegs balts, milimetri, milimetrā. Es ko? Es paceļu, Jānis būs uz veikalu. Nu, tur jau tās atrastās mans var aiznest, tad var atrast manas. Manas brilles, es biju tik priecīga, un man tas ir tāds brīnums, kad, kad tu var pat aizmirst un iet, jo man ir tā, ka es bez brillēm nevaru vai saka, sagriezt neko un tur palasīt un ko. Un es atrodu, nedomājot un neuzkāpu virsū viņām, es visu ceļu aiznestu to smago grozu un priecājos un pateicos un pat puņķīt un asar noslaucīt pa pateicību Dievam, ka ir atrasts tās brilles. Paldies! Mīri sveicieni jums. Jā, nu, man būs tāda praktiska darbība ticībā. Nu, es varbūt arī esmu stāstījusi, es nezinu, jo tas dziedināšana lieci bija ļoti daudz, bet vienu es neatceros vēstāju. Varbūt arī stāstījusi. Tas nekas, otrreiz var arī noklausīties. Lūk tā, man bija kad 16 vai 15 gadu. Mums bija melns suns, diezgan tāds palielis. Un vienreiz pēc pusdienu atnākot mājas, es skatos, tas suns ir slims, paralizēts. Paps man teica, neaiztīt suni. Viņš ir slims, viņš var iekost un nezinu, vai viņš jau paliks veseli, vai tur nav nekas laba. Viņš rūts un nu, viņš tāds iespaidīgs bija. Nebija nekād tāds maziņš, vai ne? Tāds iespaidīgs. Un es domāju, ne, es tik ļoti mīlēju to suni, es domāju, ne, man tik ļoti žēl. Un jau tāds pēcpusdienu un vēsts diezgan, vai tas bija pavasara, es neatceros. Bet vēsti bija. Es iegāju virtuvē, uzklāju tur kādu pufāju, kādreiz bija tādi vatņīkie, vai ne, tajā krievu laikā, tas ir padomu laikā. Es uzklāju tur pufāju, paņēmu to suni, un viņš tik ļoti rūc, tas domāju, ne, viņš man nekodies. Viņš rūc no tā, kas ar viņu notika, nejādēļ tā, kad es viņu ņēmu rokās. Nu, man grūti viņu bija pacelt, bet pāriem visiem ir vajag, bet es tomēr pacelt. Dievs dēv spēku pacelt to suni. Un es pacēlu to suni, ienēstāju virtuvē, noliku uz to pufaiku, apsēdzē, kā tādu pašu pufaiku, uzsildīju piens, jo es zināju, ka piens ir pret infekcijām un ka silts piena ļoti daudz palīdz. Es paņem to piens, uzsildīju deviņam tāpimut, no saku viņš tā neko tik tā paož un bišķi tik rūcei. Tad es atkal tur padarbojos, gan atkal dod viņam to pienu, tā viņš sāk bišķiņ jau. Pēc tam vēl es vienreiz, nu, viņš beigās sāk dzert jau to pienu. Pagai nezinu, cik laika padzerās. Paps paskaties, viņš teica, vai tu domā, ka būs labi? Es teicu, es domāju, ka būs labi. Pienāca rīt, un kā jūs domājat, man suns bija vesels. Vai ne? Es nemācēju toreiz lūgt, vai Dievs dziedina, bet es visu laiku tikai mani vārdi bija, Dievs palīdz, Dievs pasarga, Dievs izglāb, Dievs izglāb, Dievs izglāb. Un šitā... Ukrainies, kad Hospodj pomaži, Hospodj du pomaži, Hospodj tam spasīja. No tā, visu laiku man tie tikai vārdi tādi visu laiku bez patraukuma. Gan pie tā suna, gan kadreiz es pat kaut kur gāju, visi tie vārdi vienmēr skanēšu. Un slava Dievam, ka Dievs dziedināja suni. Tā kā nekas nav, tā kā Gati šodien teica, ka mums tikai jātic tam. Ne, paps nevarēja noticēt, ka viņš atveseļosies. Bet es tik ļoti mīlēju to suni, ka es tam noticēju, ka tas man uzmanība un tā, ka es viņu tur apsēkšu un iedušu pienu, ka tas viņu glābs. Un es jau tajā brīdī pēc tam tikai sapratu, ka Dievs jau dziedināja viņu nejavēst, vai ne? Bet slavā Dievam, ka Dievs dev tādu impulsu, vai ne? To suni paņemt un glābt un nebaidīties. Slavā Dievam, paldies un paldies par vārdu Gati. Es gribēju arī liecināt, vakar ar mēs izskrējām uz stundiņu pielēm, pastāstīt cilvēkiem par Dievu un,
Un šī bija tāda reize, kur īsti nesakrita ar rakstiem, jo rakstos ir teiks, ka kādi jūs pieņems, kādi jūs atstums. Vakar bija tāda reize, kad visi, uz ko es runāju, visi pieņēma, visi klausījās. Un es gandrīz jau beigās domāju, varbūt nevajag nepievienu vairs iet, lai nesabojās statistika. Bet nebija daudz, es piegāju pie kādiem šķiet pieciem cilvēkiem, es runāju, bet tās sarunas bija tādas, līdzīgi kā arī tai ziņā es ierakstīju, nu kaut vai kādam aiznest maisiņu līdz kaut kurienē, nu kaut kā būt par svētību un tajā reizē arī laikā būt par liecību. Un viens tāds arī bija, viens čalis no Francijas, kur es varēju vienkārši palīdzēt parādīt, kur ir laba ēstuva kuldīgā. Un ejot, mēs vienkārši varējām runāt par Dievu, par Jēzu, par ticību un tā iedrošināt arī viņu, viņš kaut kad ir ticējis un tas viss ir bijis sen un tā vairs nav taisnība. Un tad es varēju viņu tā kā atkal iedrošināt, gan lasīt vārdu, gan runāt ar Dievu un uzticēties viņam. Bija kāds no skolas laikiem, kāds čāls ar sievu un bērniem, kur mēs jau vienkārši tā sasveicinamies ikdienā, bet šai reizē viņš pats uzprasījās, viņš kā tev iet, ko tu dar, kāpēc tu esi viens, parasti tev kaut kādu bērnu apkārt vēl kādiem cilvēkiem, un sāk arī stāstīt viņam, un arī tā sieva pienāca pēc brīža, un arī varēja liecināt, un tik vien vienkārši, un visi ieklausījās, un man likās, slavu Dievam, forši. Kādi cilvēki vēl dzirdēja evaņģēliju un jā, kāds arī ļāva aizlūgt par sevi. Tā kā, jā, paldies Dievam. Nu, Veriņa atkal vainīga. Viņa sāk runāt pa suņiem un sacerējos, kā Dievs deva žēlstību un pārvarēt bailes. Ja es iepriekšreiz minēju, kad es strādāju rietumu elektrotīklos un tur bija vakar darbs, un kad es nācu mājās, tajā laikā bija nu, liels vējš un bija pārautas elektrība, un nebija uz ielas elektrība, un man bija bailes iet, un es saku, kungs, man ir bailes, vienkārši neko neredz, un es tā eju un tā pie sevi lūdzu, kungs, palīdz man, un tā to roka tā lēni švanko, un ej, un es tā jūtu, ka kaut kāds slaps purniņš man rokā tā, un es pēc tā domāju, skatos suns, un viņš iebāž to degunu manā rokā, tā kā apliecināt, ka viņš ir draudzīgs, ka viņš man tāds nekād neko nedarīs. Un es eju, un viņš man iet līdzās, un tā kā sarks. Un es domāju, paskaties, Dievs, tu sūtī mans suni, un viņš man pavadīja līdz pat mājām. Līdz pat mājām, un es aizgāju, un es teicu, paldies, Dievs, nu tu tagad sunīt var iet mājās, viņš apgriezās un aizgāja. Slavu Dievam par tādu žēlstību. Jā, tā ir, tas ir viss patreiz. Stāšos pretī Velnam. Man tāda zvēgliecība no šī rīta. Es gāju pastaigāties ar savu sunīti. Man maziņš tāds. Jorkšīrs terjerīts. Un mēs gājām pa tādu meža celiņu. Un viņš skrien, priecīgs. Viss tā, tā ikdienā. Viss tā pastaigā tādu mierīgu. Un redzi, apstājās tā. Un skatās un nekustās no vietas. Un skatās uz to celiņu. Un es sāku, man nevaru saprast, kāpēc, un kāpēc viņa neiet uz priekšu. Es tā ieraugu, jāteicu, celiņu vidū ir uztaisīts tāds augsts kalns, tā kā trampolīns vai kaut kas, nu, bērni laikam uzbūvējuši tādu. Un viņa stāv un neiet, un viņa skatās uz manīm tā uz apakaļ. Un es saku, tas kalniņš tikai tāds uzbērums, es viņu tā iedrošinu. Viņa stāv un neiet, un tad es tā eju uz priekšu, un viņa sāk sekot man arī līdzā. Nu jau viņi tik droši jau uzkāp tajā kalnā augšā, jau tādu, nu, nu atpazina to kalnu, un tad visu, nu, ejam tālāk, un, nu, viss tā kā pastāvīgi beidzās, un tagad slavēšanas laikā, un arī klausoties gat vārdu par ticību, un tā nāca tāda atziņa, ka ikdienā mēs ejam, jā, es esmu ticīga, es eju, es ticu, slavu Dievam, es slavēju Dievu, viss kārtībā, tur saviem, nu, kad bieži saviem spēkiem, it kā es ticu Dievam, bet es daudz ko paveicu saviem spēkiem, viss tās mazās lietiņas, viss baigi forši, es eju pa dzīvi, viss, pēkšņi bums, kalns kaut kāds priekšā. Un es tagad savīstos un domāju, nu, a, kas tas tāds, nu, kaut kāda, nu, kam jātiek pāri ir. Un tad es saprotu, ka tā ticība paļauties uz Tev, kungs, Dievs, un atskatīties, tu taču esi ar mani, un es eju, un kas tu esi, lielais kalns, man varenā Dieva priekšā, un es drošējos priekšā, tā iedrošināt viss, slavu Dievam.